Pavisam drīz kopā veidosim vienu no lielākajiem novadiem Latvijā. Līdzās pamatskolām, vidusskolām savu dzīvi dzīvo arī profesionālās ievirzes izglītības skolas un interešu izglītības centri. Ir būtiski apzināties, ka profesionālās ievirzes izglītības sistēma Latvijā ir unikāla. Mūsu uzdevums ir to rūpīgi kopt un saglabāt. Kvalitatīva kultūra izglītība ir svarīga ne tikai pilsētā, bet arī lauku teritorijās un mazpilsētās. Lai to nodrošinātu, nepieciešama spēcīga pedagogu komanda un sakārtota infrastruktūra. Pedagogu piesaiste – viens no svarīgākajiem uzdevumiem, kas jāpaveic sadarbojoties skolām un novada pašvaldībai. Saglabāsim labo, tradīcijām bagāto nacionālo pūru, ar to domājot kultūras vēstures mantojumu, izglītību, kultūru, novadpētniecību, uzņēmējdarbību un pašu vērtīgāko pūra daļu – cilvēku un valodu.